Uzbrukums okupācijas muzejam ir atklāts, pārējais ir procesa jautājums, tā uzsver valsts policijas priekšnieks. Viņš gan piebilst, ka noziegums bija labi izplānots, arī bēgšanas plāns. Viņš izmantoja vairākus transporta līdzekļus, tā skaitā sabiedrisko, un mēģināja pamest notikumu vietu un attiecīgi paslēpties. Dedzinātājs ir Latvijas valsts piederīgais no Jelgavas, taču iesaistīti ir vismaz trīs cilvēki, visi ar kriminālu pagātni. Vēlā pēcpusdienā šodien aizturēts vēl viens vīrietis, kā arī viena sieviete, abi no Olainas. Skaidrs, ka mēs vērtējam arī šos atbildību pastarinošos apstākļus pie kvalifikācijas, attiecīgi raugoties, vai tur nav bijis kāds nacionālais neic, etniskais neic vai tam līdzīgi. Pieeja šeit ir absolūti stingra. Nebūs tā, ka šeit tādu motīvu, par kuriem mēs varam minēt, kas ir motīvi būtībā vērsti pret mūsu valsti, ka šādas personas varēs te brīvi darboties un tagad vispār bīstamā veidā ar dedzināšanu izdarīt noziegumus. Noziedzniekus izdevies atrast pateicoties dienestu savstarpējai sadarbībai. Iekšlietu ministrs publiski pateicies dienestiem par darbu un raidījumā Rīta Panorāma uzsvēra, ka nodarījums jāvērtē atbilstīgi hibrīdu kara apstākļiem. Manuprāt, šodien mēs nevaram atļauties kaut kādā veidā izrādīt, es teiktu, žēl sirdību pret tādām rīcībām. Dienesti vērtē, vai aizturētie darbojušies pēc savas iniciatīvas vai to savervējuši naidīgo kaimiņu valstu drošības dienesti. Armands Rūks nenoliedz, ka vervēšanas mēģinājumi periodiski tiek konstatēti. Tāpat pagājušā gada laikā vairākas reizes uz valsts robežas aizturēti Krievijas un Baltkrievijas pilsoņi, kuri saistīti ar kaimiņu valstu spēcdienestiem. Tā vietnē Sargs LV norādīja valsts robežsardzes priekšnieks. Visi aizturētie no Latvijas izraidīti. Pārsvarā melo. Runā stāsta pasakas un attiecīgi, un tā runa ir savstarpēji pretrunīga līdz ar to. Viņi neatklāja to, ka nāk šeit, piemēram, kaut ko dedzināt vai spridzināt. Ar tādu plakātu viņi nenāk, bet profils liecina par piederību, vismaz iepriekšēju piederību pie speciāliem dienestiem. Lai gan aizvedīto dienu laikā konstatēti vairāki notikumi, kas sabiedrībā raisījuši bažas par organizētu savstarpēju saistītu rīcību, valsts policijā saistību noliedz. Zando Zobalo, Daigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.